No 1. augusta auto īpašnieki un turētāji varēs aizmirst par odsta apdrošināšanas bonusu malus sistēmu. Galvenās izmaiņas nebūs autovadītāju dalījums pa klasēm, informācijas apmaiņas starp citām valstīm kļūs vieglāka un dati būs redzami ilgākā laika periodā no 2004. Gada maija. Bonus malus sistēma bija unikāla Latvijai. Citā Eiropas valstī tādas sistēmas nebija. Līdz ar to tas, ko mēs darām tagad, mēs izdarām pataisam sistēmu šeit vienkāršāku, caurspīdīgāku, plus mēs sataisam to sistēmu tādu, lai šī sistēma būtu līdzīgāka Eiropai, kur ataino šo te vēsturi pārējām Eiropas valstīm. Līdz ar to arī apdrošinātājiem būs vieglāk starp valstīm, klientiem būs vieglāk starp valstīm migrēt un tā vēsture nāks līdz. Un lūk, ieejot Latvijas transporta līdzakļu apdrošinātāju biroju mājaslapā, iedzīvotāji jau var apskatīt savu apdrošināšanas dienu un gadījumu skaitu. Bonus malus bija 17 klašu sistēma. 17. Jeb augstāko klasi bija sasnieguši vairāk nekā 1/3 no visiem apdrošināšanas pircējiem. Vai sistēmas izmaiņas viņiem ko mainīs? Sistēmas maiņas rezultātā arī jūsu apdrošināšanas vēsture nemainīsies. Ja viņa jums bija pozitīva, un tad viņa tādu šobrīd arī ir un paliks pēc 1. augusta. Pēc 1. augusta, ja jūs turpināsiet uzturēt labu savu apdrošināšanas vēsturi, tad viņa būs laba un paliks varbūt vēl labāk. Ja jūs sāksiet izraisīt apdrošināšanas gadījumus, arī pēc 1. augusta jūsu vēsturi, protams, paliks sliktāk. Vai odsta cena mainīsies? Latvijas transporta līdzakļu apdrošināšanas birojā uzsver, ka to izlem apdrošinātāji, kuriem visi apdrošināšanas dati bija pieejami arī iepriekš. Taču Svedbanka pārstāvis mierina, sakot, ka nē. Šī iemesla dēļ cena nemainīsies, tas cena neietekmēs. Otra lieta atkal, nu, protams, cenu jau nosaka dažādi riska faktori, kas ir apdrošināšanas gadījumā. Ja? Līdz ar to atkal tie būs individuāli gadījumi, cik kuram klientam šī polise veidojas un cena. Tātad, katrs apdrošinātājs polises cenu noteiks tāpat kā līdz šim. Un līdz ar jaunās sistēmas ieviešanu arī dati atjaunosies katru dienu, nevis kā iepriekš 15. septembra naktī. Aleksandrs Traumetgars Poļukēvičs, Latvijas televīzija.